No Nacionālā Eiropas centra. Un es jums pastāstīšu par to, kas ir Eiropās un par Eiropās dokumentiem, kā jūs tos varat izmantot, gan meklējot darbu, gan uzsākot mācības. Un es iedošu jums bukletiņus, varbūt padaliet. Tātad Eiropās ir Eiropas komisijas iniciatīva, lai veicinātu iedzīvotāju mobilitāti Eiropas Savienībā mācību un darbu nolūkos. Un tas ir tā kā vienotu un standardizētu dokumentu kopums, kas sastāv no 5 dokumentiem, un Latvijā tas ir ieviests ar Eiropas padomes un parlamenta lēmumu no 2005. Gada. Un Latvija atbalstīts arī no Izglītības un zinātnes ministrijas puses. Vienu minklīt, lūdzu. Tātad Eiropas sastāv no 5 dokumentiem, kā jau es minēju, un pamatdokuments ir Eiropas CV, kas arī visplašāk tiek izmantots. Tad ir vēl Eiropās mobilitātes apliecinājums, valodu pase un diplomu pielikums, kā arī pielikums kvalifikāciju apliecinošam dokumentam. Taču pielikums kvalifikāciju apliecinošam dokumentam Latvijā vēl nav ieviests. CV un valodu pasi jūs katrs pats varat sevi izveidot, taču mobilitāti un diplomu pielikumu izsniedz organizācijas. To es pastāstīšu arī tālāk. Tātad Eiropās ideja ir palīdzēt cilvēkiem vieglā un skaidri saprotamā veidā parādīt savus prasmes, zināšanas, kompetences, kā arī gan tās prasmes, zināšanas, kas ir iegūtas formālās izglītības ceļā, gan neformālajā izglītībā un brīvajā laikā. Un Eiropas dokumenti viena no priekšrocībām ir tā, ka tos ir iespējams salīdzināt starptautiski, jo tie ir ieviesti visās Eiropas Savienības un Eiropas Savienības sadarbības valstīs un ir pieejami 27 Eiropas valstu valodās. Un šos dokumentus